Dienas grāmata. Kas ir dzīve? 2. Februāris. Vai tad es nemaz netikšu ārā no autobusa? Tālrunī prasoja āram vācietim. Bet es esmu Anna un man ir vilciena. Un nav ojāra vācieša. Tikai elpa. 4. Februāris. Ojār, vai tiešām katru dienu ir jāraksta? 6. Februāris. Kas ir dzīve? Dzīve ir nerakstīt dienas grāmatu par dzīvi. Dzīve ir nepateikt pilnīgi neko svarīgu un neaizmainīt vēsturi. Dzīve ir autobusa automātā iestrēgusi pieckapeika. 7. Februāris. Nakts 1:15 minūtes. Lasu 59. lapusi. Dzejoļa 1. Rinda. Es gribēju būt tikai godīgs. Nevaru saprast, kas man padara laimīgāku. Stundām ilgas sarunas vai atgriešanās tukšā dzīvoklī. 10. Februāris. Dažreiz dienas nemaz nav dienas, bet tas nekas, atbild ojārs. 12. Februāris. Nevarēju izkāpt no sapņa kā autobusa. Visu laiku nogulēju īsto pieturu. Šķiet, ka sapnī redzēju sabiedrībā zināmas sievietes. Pēc tam nesapratu. Šodien ir otrdiena vai piekdiena. Kāda gal galā atšķirība? Un naža smaila. 14. Februāris. Prieks. Mani autobusi jau stundu iet ar uzlīmēm uz loga, uz kultūras un atpūtas parku. Tātad man nav ko teikt. 16. Februāris. Lasu Kronberga publikāciju. Saskrējos un saduros ar pretīm nācēju. Man nekad nebūs ļauts rakstīt par virpuļojošām lapām. Jūs visi uzrakstījāt, Jūri, Monta un Ojāra. 18. Februāris. Tavā grāmatā atradu Rīgas satiksmes biļeti. 1,15 €. Cerēju, ka brauc autobusā. Izrādās tramvajā. Piedod. Biļetei otrā pusē uzrakstu. Pūderis, acu laineris. Februāris. Ūdenī sapņoju par ūdeni. 20. Februāris. Mēs esam atgriezušies gaismā. Ilgāk pie loga var uzņemt selfijas. Tomēr vakarā es gribēju palikt kīno. Mēs gribam tā sēdēt ar pleciem vienā kopīgā līnijā. 21. Februāris. Tagad liekas smieklīgi, ka manu skapīti bērndārzā apzīmēja attēls ar cirvīti. 25. Februāris. Būt godīgam. Visu laiku gribas rakstīt par mēnešreizēm. Nezinu, ļoti bieži ar mani tas notiek. 27. Februāris. Februāris bijis īss, jau plānoju Jāņus. Nesvinēju dzimšanas dienu un uztraucos par jauno gadu. Dzīve. Dzīve? 28. Februāris. Aizgāju uz kapiem, kur spēlējos bērnībā. Bēdīgi nodevu asins analīzes. Paldies!